Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstīs Lūka pirmajā nodaļā. Marija sacīja, mana dvēsele augstu teic kungu, un mans gars gavilē par Dievu, manu pestītāju, jo viņš ir uzlūkojis savas kalpones zemību. Redzi, no šā laika visas paaudzes mani teiks svētīgu, jo varenais lielas lietas pie manis ir darījis, un svēts ir viņa vārds. Viņa žēlsirdība paliek uz paaudžu paaudzēm pie tiem, kas viņu bīstas. Varenus darbus viņš darījis ar savu labo roku un izklīdinājis sirdsprātā lepnos. Viņš nogāzis varenos no troņiem un paaugstinājis pazemīgos. Izsalkušos viņš piepildījis ar labumiem un bagātos aizraidījis tukšā. Viņš gādājis par savu kalpu Izrēlu un pieminējis savu žēlsirdību, kā viņš solījis mūsu tēviem, Ābrahāmam un viņa pēcnācējiem uz mūžiem. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atder mūsu sirdis un prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Iedomājieties, rīt jau Ziemassvētku vakars, māja sakārtota, eglīte sagādāta, dāvanas iepirktas, un pats galvenais, vai ir īstais Ziemassvētku noskaņojums? Es saprotu. Bet kas ir īstais Ziemassvētku noskaņojums? Vai to kāds vispār var pateikt? Varbūt Marija. Katrā ziņā viņa šim notikumam bija vistuvāk. Viņa par to zināja agrāk par visiem citiem. Viņa to izdzīvoja tik personiski, kā neviens cits. Varbūt tieši tādēļ viņas reakcija bija tik konkrēta un nepārprotama. Mana dvēsele augstu teic kungu, un mans gars gavilē par Dievu manu pestītāju. Bet kas bija šīs pateicības un prieka pamatā? Es sacītu, laikam jau viņas visas līdzšinējās dzīves viena no visbūtiskākajām pieredzēm. Dievs ir uzlūkojis savas kalpones zemību. Viņa sajutās vērtīga. Viņa sajutās atzīta, ievērota. Citiem vārdiem, respektēt. Vārds respektēt latīņu valodā ir saistīts ar darbības vārdu atskatīties atpakaļ, pamanīt, uzlūkot. Tas ir tā, ka cilvēks iet, piemēram, pa ielu, steidzīgs, aizņemts, bet piepeši kaut kas piesaist viņu uzmanību. Viņš jau ir paspējis tam paskriet garām, taču apstājis un atskatās atpakaļ. Klau, kas tas bija? Likās kaut kas vērtīgs. Tiešām, labi, ka pamanīju. Tieši tāda bija Marijas izjūta. Pirmajā brīdī diezgan šokējoša, gluži neticama, taču īsta. Dievs mani ir pamanījis. Vai Marija varēja būt viens no tiem daudziem cilvēkiem šajā pasaulē, kas jūtas
nevērtīgi, nevajadzīgi, lieki? Iespējams. Katrā ziņā viņa runā un šķiet ir pārliecināta par savu kalpones zemību. Bet tadreiz kunga eņģelis viņu uzrunāja ar savādiem vārdiem. Svētais gars nāks pār tevi, un visaugstākā spēks tevi pārklās. Tādēļ tas, kas dzims no tevis, būs svēts un tiks saukts Dieva dēls. Un vēl viņas radiniece Elizabete sacīja ko pavisam neparastu. Tu svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tavas miesas auglis. Laimīgi ir tā, kas ticējusi, ka piepildīsies tas, ko kungs viņai teicis. Un kaut kas radikāli Marijas dzīvē izmainījās. Neizprotamā brīnumainā veidā viņa sajutās vērtīga, atzīta, ievērota, respektēta. Vai esat pamanījuši, ka ir cilvēki, pret kuriem mūsu cieņa un respekts atraisās gluži dabiski? Teju vai pašsaprotam, momentā. Ko es ar to domāju? Vai jums ir gadījies kādreiz piedalīties kādā pasākumā vai kādā notikumā, kur viesu vai dalībnieku starpā ir kāds par jums daudz pazīstamāks, augstāks, ievērojamāks? Nu, nezinu, kāds mākslinieks, sabiedrisks darbinieks, politiķis. Vai tādās reizēs nav kaut kā gribējies, nu, tā kā pagrozīties šī cilvēka tuvumā, tā kā nejauši satikties un sasveicināties, izteikt kādu atzinīgu vārdu vai, nu, kaut vai parunāt par briesmīgo laiku ārā aiz loga? Ar mani šad tad tā notiek. Ir diezgan dabiski gribēt pamanīt un uzlūkot šīs pasaules varenos, slavenos, veiksmīgos. Ir diezgan dabiski gribēt, lai viņi savukārt pamana un pievērš uzmanību mums, kas daudzējādā ziņā esam mazāk un nenozīmīgāk par viņiem. Un kad tas notiek, nu, mēs esam gluži vai tikpat priecīgi kā Marija. Bet es ceru, jūs būsiet pamanījuši arī pilnīgi pretējas situācijas. Ka mums līdzās ir cilvēki, kurus mēs paši ļoti nelabprāt pamanām. Un ja vien iespējams no viņiem novēršamies un izvairāmies. Par cieņas un respekta izrādīšanu nemaz nerunājot. Kādu dienu braucu pirmajā tramvajā. Vienā no pieturām iekāpa bezpajumtnieku kompānija. Bomži. Pāris vīrieši un sievieti. Ģērbušies ļoti netīrās drēbēs ar tādiem lieliem iepirkumu maisiem rokās. Par laimi smirdoņi nebija tik liela. Viņi izbaudīja braucienu, jokojās, līdzdalīja viens otram, maisiņā ietītu nezināmas izcelsmes šķidrumu pudeli. Līdz nākamajā pieturā iekāpa biļešu kontroli. Es pieņemu, ka tajā brīdī daļa pasažieru nonāca apjukumā un neziņā, ko ienīst vairāk, bomžus vai kontrolierus. Piedodiet, bet tas ir mans vienkārši tāds novērojums, ka gan vienu, gan otru klātbūtni sabiedriskajā transportā spēja izraisīt ļoti spēcīgas emocijas. A lielākā daļa gan cenšas izlikties, viņus vienkārši neredzam. Bet tad abas šīs grupas satikās. Kontrolieri, protams, dara savu darbu. Kādus tik pasažierus ikdienā viņiem nav jāredz. Sākot ar likumpaklausīgiem,
pieklājīgiem un beidzot ar aizmāršīgiem, nekaunīgiem un agresīviem. Un man uz mirkli likās, ka kontrole minēto kompāniju vienkārši ignorēs. Mīļā miera labad. Bet nē, arī viņiem tika palūgts uzrādīt biļetes. Sieviete izrādījās derīga invaliditātes apliecība. Pārējiem, protams, biļešu nebija. Un sieviete metās cīņā, skaļi un bravurīgi paziņojot, ka viens no vīriešiem ir viņas pavadonis. Tādēļ arī viņš drīkst braukt bez maksas. Un šķita tulīt sāksies kārtējā jēzga. Bet nē. Vīrietis pietiekami klusi un pazemīgi paziņoja, ka ir gatavs izkāpt. Sieviete mēģināja vēl kaut ko iebilst, bet vīrietis kontrolierim atkārtot apliecināja, ka vienkārši izkāps. Un viņi izkāpa. Ģērbušies savās netīrajās drēbēs ar lielajiem iepirkumu maisiem rokās, protams, līdzi ņemot maisiņā ietīto nezināmas izcelsmes šķidrumu pudeli. Drāma beidzās tā arī nesākusies pa īstam. Bet uz mirkli likās, ka vismaz viens no šīs kompānijas izpelnījās apkārtējo cilvēku cieņu un respektu par klusu un mierīgu tramvaja pamešanu. Jā, ir cilvēki, kurus cienīt un respektēt ir ļoti viegli. Bet ir arī tādi, kuriem mūsu cieņu un respektu visticamāk neredzēt. Kas ir vieni un otri? Kāpēc? Vai eksistē kādi leģitīmi iemesli, kuru dēļ mēs drīkstam, mums ir ļauts, kādus no līdzcilvēkiem nepamanīt, no viņiem novērsties, vai pat viņus nicināt un ienīst? Un kurš mums šādu atļauju izsniedz? Iespējams, kādu laiku mēs esam dzīvojuši, varbūt joprojām dzīvojam tieši ar tādu izjūtu un pārliecību. Lūk, ir cilvēki, kuri ir pelnījuši mūsu cieņu un respektu. Un ir cilvēki, kuri ir pelnījuši mūsu nicinājumu un novēršanos. Un mums pat varbūt ir puslīdz gatavs saraksts ar vieniem un otriem. Un ja kāds zinātu mūsu kritērijus un prioritātes, viņam būtu pilnīgi skaidrs, kādēļ mēs tik ļoti labprāt grozāmies vienu cilvēku sabiedrībā un tūmā, bet tik ļoti apņēmīgi ignorējam citus cilvēkus. Taču jautājums ir, vai mēs paši zinām šos kritērijus? Vai mums ir zināmi savi kritēriji, pēc kuriem mēs vērtējam citus cilvēkus un viņiem pienākošos cieņu un godu? Es domāju, tas varētu būt viens no nopietnākajiem un svarīgākajiem dzīves uzdevumiem. Saprast, kas ir īstās, reālās vērtības, kas nosaka un virza mūsu attieksmi un izvēles. Un es uzsveru vārdus īstās un reālās tā iemesla dēļ, ka cilvēkam ir apbrīnojama spēja mānīt pašam sevi. Jo tas puslīdz uzspodrinātais ārējais tēls, kurš prot publiski uzvesties un izteikties, tas nebūtu neatspoguļo visu mūsu personību, visas mūsu intereses un ilgas. Tur bieži vien mūsos kaut kur dziļāk ir kaut kas tāds, par ko būtu pārsteigt mēs paši, ka tas vispār tur mūsos ir. Tādas vērtības, tādas motivācijas. Lai gan no otras puses patiesībā viss ir vienkārši. Cilvēki vēlas būt laimīgi. Un centienos pēc šīs laimes, tad arī atspoguļojas mūsu vērtības un motivācijas.
Lielākās daļas mūsdienu cilvēka augstākā vērtība ir individuāla neatkarība. Spēja noteikt un ietekmēt savu dzīvi sev vēlamā virzienā un veidā. Kā savā grāmatā Jēzus vērtības mūsdienās reiz rakstīja dominikāņu priesteris Alberts Nolens, rietumu industriālās pasaules kultūras ideāls ir pašradīts, pašpietiekams, neatkarīgs indivīds, kurš ir spējīgs pastāvēt viens, kuram nav nepieciešami citi, ja nu vienīgi seksam, un kurš neievēro nevienu citu. Šāds cilvēks var konsultēties pie ārsta, dziednieka vai jurista, bet tā kā par šiem pakalpojumiem ir jāmaksā, tad viņš sevi jebkurā gadījumā uzskata par neatkarīgu. Lai saglabātu šādu patstāvību, neapšaubām ir nepieciešama nauda. Tādēļ šādu neatkarīgu dzīvesveidu raksturo arī karjerisms un drudžaina aizņemtība. Nevar nepiekrist. Laime mūsdienu cilvēkam ir iepakota absolūtā neatkarībā. Es pat teiktu visvarenībā. Es būšu laimīgs tikai tad, ja varēšu apmierināt jebkuru savu vēlmi, nopirkt, ko es vēlos, aizbraukt, kur vēlos, piedzīvot, ko vēlos. Tas nenozīmē, ka man to konkrēto lietu tiešām vajag. Tas arī nenozīmē, ka es tieši tā arī darīšu. Bet man vajag to izjūtu, to pārliecību, ka ja vien es gribētu, es varētu. Protams, ka šāda izpratne par dzīvi, šāda izpratne par laimi, prasa aizvien lielākus un lielākus resursus, jo apetīti, kā zināms, aug ēdot. Un tieši tādēļ savos centienos pēc naudas, varas un ietekmes mēs labprātāk grozāmies to cilvēku tūmā, kuri ir sasnieguši vairāk par mums. Jo tādējādi arī mūsos rodas izjūta, redzi, es jau arī esmu kaut ko sasniedzis. Es jau arī kaut ko protu. Es jau arī kaut kas esmu. Es esmu vienā telpā, vienā pasākumā ar tiem, kas ir gudrāki, veiksmīgāki, ietekmīgāki par mani. Un ja nu vēl mani pamana un izrāda savu labvēlību, varbūt arī man varētu rasties iespēja kaut kā tikt uz augšu. Un no šādas domāšanas kļūst skaidra arī pretējā attieksme un rīcība. Kādēļ, lai savos centienos pēc naudas, varas un ietekmes, respektīvi laimes, kāpēc, lai kāds gribētu būt kopā ar nabagiem, neveiksminiekiem, ar tiem, kuriem šajā ziņā vispār nav nekādu izredžu? Bet vai varētu būt tā, ka mūsu šāda veida izpratne par laimi un ar to saistītā šķietamā neatkarība un visvarenība, ka tā patiesībā ir tik nereāla, nerealizējama, tik iluzora, ar tik daudziem negatīviem blakus efektiem, ka labāk būtu no šādas attieksmes atteikties? No šādas izpratnes atteikties. Es sacītu, noteikti ir vērts pamēģināt. Ir vērts pameklēt, ir vērts mēģināt izjust, piedzīvot kādu alternatīvu. Un es teiktu, arī šajā ziņā mums var palīdzēt Marija. Jo redziet, viņa bija laimīga ne tādēļ, ka piepeši sajūt iespēju iegūt varu, naudu, tamlīdzīgus resursus. Nē, viņa pietiekami labi apzinājās Dieva vienmēr izlīdzinošo darbību Izraēla vēstures gaitā.
Viņš nogāzis varenos no troņiem un paaugstinājis pazemīgos. Izsalkušos viņš piepildīs ar labumiem un bagātos viņš aizraidīs tukšā. Iekrist tajā pašā neprātā, tajās pašās lamatās viņai nenāca neprātā. Viņas gars augstu teica kungu, un viņas dvēseli gavilēja Dievam viņas pestītājam pavisam citu iemeslu dēļ. Viņa sajuta pret sevi vērstu uzmanību, cieņu. Un tas ir nekas cits, kā mīlestības pirmais solis. Pamanīt otru cilvēku. Pievērst viņam uzmanību. Sniegt viņam savu labvēlīgu attieksmi. Lūk, Marija atklāja, ka laime nav atrodama neatkarībā un visvarenībā. Laime ir mīlestības pilnās attiecībās. Es saprotu, pat ja tas izklausās skaisti, lielai daļai cilvēku tas vienalga liekas neticami un neprātīgi. Un savos reālajos centienos liela daļa mēs vēl kādu laiku paliksim pie tradicionālās laimes izpratnes. Jo vairāk naudas un varas, jo lielāka neatkarība, jo laimīgāks es varētu būt. Bet tas nekas. Mēs jau zinām, katrai lietai ir savs nolikts laiks. Un gan jau ikvienam no mums pienāks tāda diena un brīdis, kad mēs piepeši sapratīsim sajust pret sevi vērst uzmanību un cieņu un dāvāt atzinības un vērtīgumu izjūtu citiem cilvēkiem. Tas ir īstais Ziemassvētku noskaņojums. Tā ir labākā attieksme Ziemassvētkos. Mūsu rocība, iespējas, dāvanas, tas viss ir pakārtots. Tie ir tikai izteiksmes līdzekļi. Un Dievs dod mums nesajaukt mērķus ar līdzekļiem. Āmen.